Re, viss ēters ir te! Un ar ilgstošu karadarbību Ukrainā jārēķinās arī valstīm, kuras uzņem ukraiņu bēgļus, jo jāplāno ilgtermiņa atbalsts. Nevalstiskās organizācijas un pašvaldības kritizē valdības pēdējā brīža lēmumus un nepietiekamo saziņu. Šodien ministru kabinets nolēma, ka vēl vismaz turpmākās 30 dienas bēgļi varēs saņemt valsts sniegto palīdzību ēdināšanas un izmitināšanas jomā, kas faktiski beidzās jau šodien. Un vairāk par to Vitas Anstrates sižetā. Viesnīcā Rīga Islande hotela pašlaik mitinās ap 250 Ukrainas bēgļu. Atbalstam līdz šim noteiktais 90 dienu termiņš vēl nevienam no viņiem nav pienācis, bet ir tuvu tām. Pilnīgi visi šajā viesnīcā izmitinātie Ukraiņi te uzturas vairāk par pieminētajām 30 dienām un pagaidām ēdināšana nevienam no viņiem vēl neatsaka. Mēs šeit esam kopš 9. marta. Kā mūs šeit ēdināja to dienu, tā barojas vienādu, gan es, gan bērns. Par to, protams, liels paldies viesnīcai. Mums nekas nav mainījies, neviens te nesteigā izsalcis. Ir cepumi, ūdens, kafija. Brokastojām, jā, ļoti gardas brokasts. Paldies viesnīcai. Un tikko kā pusdienojām. Ļoti ceram, ka mūs turpinās ēdināt, jo viesnīcā ir grūti bērnu paēdināt. Pats var kādas viestmaiz apēst, bet bērnu vajag kārtīgi pabarot. Kā skaidro viesnīcu un restorānu asociācijā, ir viesnīcas, kas būtu gatavas uz laiku ēdināt no savas kabatas, un arī tādas, kas to pārtrauc. Tagad ir tāds caurums šajās dienās, kad, teiksim, teorētiski ēdināšana nebūtu jāpiedāvā šiem cilvēkiem, netiek apmaksāt no valsts puses, taču uzņēmēji to dara. Un mēs riskējam, protams, ar to, ka varam nesaņemt par to finansējumu. Radušos situāciju ar atbalsta sniegšanu kopumā šodien apspried arī vairākas pašvaldības. Piemēram, Siguldas novadā, kur izmitināti vairāk nekā 450 bēgļi, to salīdzina ar augstu dušu, kas ir nepatīkama kā bēgļiem, tā vietvarām. Aicina valdību domāt par ilgtermiņu stratēģiju bēgļu atbalstam, arī tiem, kas strādās, bet dzīvo strūcīgi. Mēs jau esam trīsreiz pārskatījuši budžeta izdevumus, un šobrīd vēl tas ir negodīgi pret mūsu, jo sociālais dienas šobrīd patiesībā vairs nestrādā uz iedzīvotājiem, un iedzīvotāji jau ir dusmīgi, ka viņi nevar saņemt tos pakalpojumus. Pašvaldības kritizē valdības vilcināšanos, lēmumi atlikt uz pēdējo brīdi, un tieši neziņa bēgļiem rada papildu stresu. Es ieteiktu katram lēmumu pieņēmējam, pabūt kopā ilgāku laiku ar šiem bēgļiem. Un tad viņi saprast, ka šis ir tas gadījums, kad ir jābūt pilnīgi citai lēmumu pieņemšanas veidam un arī attieksmē. Jo tie cilvēki gājuši caur Ellei, un mēs viņiem nevaram to nodarīt otrreiz. Šovakar valdība nolēma par 30 dienām pagarināt atbalstu kā ēdināšanai, tā izmitināšanai. Lai nerastos pārrāvumi, aicināšot Saeimu, izmaiņas pieņemt kā stājušās spēkā no šodienas. Plāns ļoti elementārs, ka no šīs ļoti dārgās, un tas ir nodokļu maksātājiem, dārgās palīdzības programmas, kur ienākošie bēgļi nevis nonāk kā daudzās valstīs, noteiksim, koptelpās, sporta zālēs, bet nonāk viesnīcās. Izmaiņas atbalsta termiņu pagarināšanā vēl jāatbalsta Saeimai. Vita Anstrete, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.